tu dari? Kāpēc tu met papīrus smiltīs? Nu, kur tad, lai es viņus citur metu? Bet vai tu zini, kādu ļaunumu tas nodara Baltijas jūrai? Nē, nezinu. Pastāsti man. Piesāņojot jūru, tu radi problēmas tās iemītniekiem un apkārtējai videi, piesāņojuma dēļ, kas atrodas virs jūras, mirst tūkstošiem putnu. Naftas noplūdes dēļ mirst jūras dzīvās radības, un piesāņojot jūras piekrasti, tu to visu padari vēl ļaunāku. Skaties! Globālās sasilšanas rezultātā pie mums sākuši dzīvot pingvīni. Ak, Dievs! Labi, iešu par to pastāstīt arī citiem. Ai, kā lai visu vērš par labu? Zelta zivtiņ, nāc man palīgā sakopt jūrmalu. Bum, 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 bum. Es zinu, ka lai es tev varu palīdzēt. Došu tev trīs vēlēšanās. Zelta zivtiņ, izdari tā, lai visa jūrmala tiktu sakopta. Zelta zivtiņ, izdari tā, lai jūras ūdens būtu tīrs. Tev ir palikusi vēl viena vēlēšanās. Kāda tā būs? Nu, tā kā visu dzīvi esmu veltījis jūras sakopšanai, varbūt tu varētu izdarīt tā, ka tā meitene atnāktu pie manis. Protams, tiks darīts. Es tā redzēju, ka tu tik ļoti rūpējies par jūru. Varbūt mēs kopā varētu to turpināt un īpaši rūpēties par Baltijas jūru, vai ne?